meita. Cik bieži tu apmeklē operu? Nu, man patiesībā skolas ietvaros bija mūzikas stundas, un tur man bija obligāti jāapmeklē opera. Un tajā laikā es arī iemīlēju šo mūziku, nu, kas nav laikam ļoti tipiski skolas laikā. Bet opera atsāka savu sezonu, un šodien es devos uzfilmēt sižetu par to. Skatāmies! Šodien Latvijas Nacionālajā operā notiek mediju brokastis. Un tā kā OTV ir jaunieša medijas, tad arī mēs devāmies noskaidrot, kas interesanti sagaida jauniešus jaunajā operas repertuārā. Jauniešajā laikā, manuprāt, diezgan daudz klausās attiecīgi citādāk raksturu muziku. Un es domāju, ka ir tāds teiciens, kādā uz operu bērnu zimeni ņem līdz apmēram 10-12 gadiem. Un tad sākās pārāvums, un tad viņi sāk nākt no 35-40 apmēram. Bet mums ir ļoti daudz jauni cilvēki, kuri ir kā veidojies kā mākslinieki. Nu, viņi gan, protams, ir vairāk kā 20 gadu vecā, 20-25 tajā zonā. Un mēs ieguldām pietiekoši lielas līdzekļus viņu apmācībā un viņu veidošanā. Un tādā veidā veidojās saiti tomēr ar jaunāku auditoriju, kad parādīsies un parādās kādu atsevišķu dziedātāju, kuri var ieinteresēt vismaz daļu no jauniešiem, kam interesē akadēmiskā mūzika. Balets vispār ir jaunības māksla. Un šajā sezonā uzsākuši darbi ir 6 jaunie dejotāji. Nu, protams, neuzreiz visi kļūst par solistiem un dejo galvenās lomas, bet mūsu iepriekšējo gadu absolventi, kas strādājuši 2-3 gadus, jau tiešām es varētu minēt Ievrāci un Alisu Prudānu, Jolantu Lubēju, Evelīnu Godunovu, tagad arī Jūliju Brauveru, Aleksandra Sači. Es tikko beiguši skolu un jau dejo ļoti nozīmīgas un galvenās lomas. Es gribētu vērst uzmanību uz laikmetīgās choreogrāfijas vakara 3 tikšanās, kur ir ļoti interesanti, ļoti aktuāli jaunākā rietuma choreogrāfija ar latviešu komponistu muziku. Un, protams, arī mūsu choreogrāfa darba, tas, kas būs 30. aprīlī, ko izsludēs mūsu 3 jaunās choreogrāfas, viņām arī ir ļoti, ļoti laikmetīga domāšana. Jā, es domāju, ka jaunieši vienmēr var atrast to, ko interesanti operā jau gan esošā repertuārā, es domāju, gan Figaro kāzes, kas mums tika uzvests pagājušā sezonā. Ziepju operas tradīcijās bija šī tika, mums režisors bija no Latiņamerikas, tāds atraktīvs un ļoti ar dažādām niansēm bagātināts, vai Sevijas bārdzinis, kas ir mūžīgais stāsts par jā, šo te mīlestības trīstūru atkal. Un tas ir tās izrādes, kas mums jau ir repertuārā. Atgriezīsies droši vien vēl kāds sezonas mērķis dzēriens. Tas ir tās tipiskās jauniešu izrādes. Bet es gribētu teikt, ka jaunieši īstenībā izrādes var atrast ļoti daudz ko. Pilnīgi noteikti man Only Lesko, es zinu, ka tas būs stāsts, kas varētu uzrunāt jauniešus. Tur blakus klasiskam iestudējam un pirmkārtam ir uz scenogrāfiju Mārtiņu Ilkāršu, kas uzrunās, man liekas, ļoti būtiski Ināras Lutskas režiju un arī video. Tā galvenā estētika, ja jūs esat redzējuši, ir slavenā šī te filma Dižanais skaistums, ko mēs gadu atpakaļ varam skatīt uz kino ekrāniem, kas ir tā vadmotīvs, kas ies šim caur. Protams, atraktīvs būs 1. aprīļa joga koncerts, kas būs 1. 2. aprīļa šeit. Divi muzikālie jogdari parādīsies šeit, kas skatos kopā ar mūsu pašu orķestri. Ir daudz jaunie talanti, kas pagājušajā sezonā parādījās. Mihails Šupājos, Jūlija Vasiļjeva, Laura Grecka, kas arī šie te vārdi mums nāks iekšā ar vienu vairāk. Tā kā jauno operas sezonu uzsāks daudzi jaunie talanti, tad vaicājām kungiem, kā viņi vērtē, cik talantīgi jaunieši dzīvo Latvijā. Latvija ir nenormāli bagāta talantīgiem cilvēkiem, ļoti daudz. Talantīgi, es domāju, ka ļoti, ja mēs paskatāmies mūsu skaitu, ja, cik mēs esam vispār Latvijā iedzīvotāji, proporcionāli uz pasaules skatos, kas dzied, tas ir ļoti liela, es domāju, kapacitāte tieši Latvijas talantiem, jauniem talantiem, un šeit, protams, ka liela nozīme un ieguldības, un, protams, šeit muzikāla izglītība, kas ir vispār mums, vispār izglītojušās skolās, muzikas skolās, jo tas nav atrojams viens no tā talanta tāpat nerodās, ja nav šīs pamata izglītības, kur to ieguldīt.
bērnu kājas, spēlēt instrumentu, dziedot vai kādā savā veidā. Kam Dievs ir devis un kam ir ļoti lielas darbas spējas, gribēšana, tie ļoti ātri arī izsitās. Nu, ko jaunieši, kā tikko dzirdējām, tad operas jaunās sezonas repertuārā noteikti ir, kas atrodams arī jums. Un noteikti, kas starp jums ir arī tādi, kurus mēs redzēsim nākotnē uz operas lielās skatuves. Sanita Balode, Elīze Ruciņa, Optimista televīzija, OTV. Nu ko, mīļie skatītāji, tad ar šo sižetu mēs no jums šovakar arī atvadāmies, kad ir trešdienas vakars. Nedēļas vidus jau iet uz otro pusi, atlikuši vēl divas darba dienas. Nu tad visu labu! Visu labu! Atā!